Esiet sveicināti mūsu 19. izaicinājuma dienā. Esam zīmējuši jau kopā ar jums 18 dažādas tēmas, dažādus zīmējumus, un mūsu izaicinājums tuvojas beigām. Un šodien piedāvāju jums zīmēt universālu algoritmu, kas noderēs principā jebkurā tēmā, jebkurā situācijā. Šobrīd padomājiet, kāda tēma jums šajā brīdī ir aktuāla. Tās var būt gan finanses, gan veselība, varbūt attiecības ar kādu, pilnīgi jebkas, kas jūs šodien uztrauc šajā brīdī. Kompozīciju mēs šodien veidosim no 3 neirografikas alfabēta figūrām. Respektīvi, šobrīd mēs zīmējam kvadrātu. Tad iezīmējam arī 3 stūri darbā. Un arī apli. Šo te izkārtojumu jūs brīvi savā vaļā izkārtojat. Kur atrodas kvadrāts, 3 stūris vai aplis, tam nav nekādas nozīmes šajā brīdī. Un ienesam iekšā neiro līnijas. Tātad tie, kas tagad pieslēdzās, neiro līnija ir līnija, kas neatkārtojas nevienā tās punktā un tur, kur mēs vismazāk vēlamies to redzēt. Un, kad mēs nesam šīs neiro līnijas, mēs iedomājamies par šo tēmu, ko mēs ar viņu vēlamies darīt. Respektīvi, kādi varianti, kā lai viņa atrisinās, kādas iespējams mums atverās, vai kā šī tēma vienkārši var labāk beigties vai pat sākties priekš mums, kas mums šajā tēmā ir aktuāls un svarīgs. Kad liekas, ka pietiek un varam turpināt tālāk strādāt, tātad nākamais solis, ko mēs darām, veicam apaļošanu. Apaļošana, tie, kas tagad tikai pieslēdzas, paskaidrošu šajā vietā, ir notiek tādā veidā. Šobrīd šajā vietā ir radušies 4 asis stūri. Mūsu uzdevums šos te asos stūrus noapaļot. Noapaļot mēs varam šādā veidā iezīmēt pusapļus, puslokus vērstus uz ārpusi. Sanāk tādi kā rombiņi, bet viņi tādi apaļāki. Un rodas šāds krusts, kuru mēs vienkārši aizkrāsojam. Šajā vietā rodas jauni neironu savienojumi, jaunas iespējas, jauni varianti, jaunas domas un vispārējais. Un tādā veidā mēs šobrīd noapaļojam visu mūsu zīmējumu asos stūrus. Asos stūrus, ko šajā reizē mēs varam atstāt, ir 3 stūra virsotnes un tāpatās arī kvadrāta asos stūrīšus. Pārējās līnijas pārējo mēs ņemam un apaļojam. Esam nopaļojuši mūsu darbiņu, un nākamais, ko mēs darām, ienesam zīmējumā krāsas. Tā, pamanīju. Nenopaļot stūrīti. Un tad, kā jau teicu, ienesam zīmējumā krāsas. Var krāsot ar flaumastādiem, ar marķieriem, ar krāsu zīmēm, kas nu kuram šobrīd ērtāks. Un atceramies vienu, kad vienā krāsā mēs krāsojam vismaz 2-3 krāsu laukumiņus. Esam aizkrāsojuši, nofiksējam kādu figūru vai vairākas, kas būs mūsu šīs te zīmējuma rezultāts. Es šodien nevēlos veikt fiksāciju, jo man liekas, ka visas 3 figūras ir vienlīdz svarīgas. Un tie, kas jau no paša sākuma zīmē, tad paskaidrošu, ko nozīmē 3 stūris, kvadrāts un apli šajā konkrētajā algoritmā. Tātad, katrai tēmai, ko mēs apskatām, manuprāt, ir svarīgi šīs te 3 lietas. Tātad, kvadrāts ir par stabilitāti, 3 stūris par aktīvo enerģiju un aplis ir kā harmonijas figūra. Lai jebkura tēma ātrāk atrisinātos un vieglāk mums būtu pieejama izdzīvot, tad šīs te 3 figūras ir nepieciešamas.
Un, protams, neaizmirstam par lauka līnijām, jeb enerģijas līnijām. Un iezīmējam kādas 2-3 līnijas, ja gadījumā jūs jūtat, ka viņi iet kaut kur citur, tad droši var iezīmēt viņu arī citā vietā, bet es šodien vilkšu pa jau esošām. Šī lauka līnija dos mums papildus enerģiju mūsu darbiņam, mūsu tēmai, lai viņa ātrāk beidzas un notiek mums visaudzīgākajā veidā, visaudzīgākajā režīmā. Tātad mēs ņemam papildus enerģiju no kosmosa, Dieva visuma, lai šo tēmu ātrāk izdzīvotu un ātrāk sasniegtu savu šīs te darba augļus. Tad tomēr šodien gribu iezīmēt arī 3 stūri, kad ir nepieciešama aktīvā enerģija. Un mūsu darbiņš ir galā. Paldies, ka biji šodien kopā ar mani jau 19. izaicinājuma dienā. Ceru, ka tev bija noderīgi. Gaidīšu no tevis kādu komentāru un protams, laiku. Un, ja neesi šīs te kanāla sekotājs, tad ir pēdējais laiks piesekot. Un rīt mūsu 20. izaicinājuma diena un lēnām jau mūsu izaicinājums iet uz galu. Paldies, ka biji šodien kopā ar mani un tiekamies jau rīt.